protams, ka tas ir iespējams, ja šī dažādība ir samazinājies vai konkrēts patogēns baktērijas ir savairojušās, tad būtu vērtīgi, protams, noskaidrot, kādas tās ir, un tad specifiski to var tēmēt cilvēkam, mainot savus uzturu un dzīves paradumus, iekraujot tādas uzturvielas, kas var pavairot mums labvēlīgo mikrobiomu. Pamati ieteikumi, lai, kā saka, mūsu mikrobioms būtu bagāts, daudzveidīgs un mums labvēlīgs. Pirmkārt, domāsim par mūsu uztura dažādību, un tas pamats būtu, es ieteiktu, pusšķīvim ir jābūt kā varavīgs, ne visas dažādākās krāsas, dārzeņi, sakņaugi, salāti. Ja mēs to iekļausim savai regulāri, tad mūsu mikrobiomam būs konkrēta barības avota, lai viņš varētu vairoties. Otrs, protams, esam priecīgi, nestresosim pārāk daudz, atcerēsimies arī par D vitamīnu, jo ir arī pētījumi, kas sasaista D vitamīnu īpatsvaru mūsu, kā saka, mikrobioma daudzveidību. Un, protams, izvairīsimies no vienveidības, izvairīsimies no augstu rafinētas pārtikas, no pārāk lielas saldumu uzņemšanas un līdzīgām lietām. Ar testa palīdzību mēs nosakām, kas dzīvo mūsos iekšā. Tas pamats, kas būs jānosaka konkrēti mums labvēlīgo baktēriju īpatsvars pret konkrētu patogēno baktēriju īpatsvaru. Un tad jau jāskatās dziļāk par pašām baktērijām, kāds tur konkrēts atrodas. Ja nosakām konkrētas patogēnas, mums nelabvēlīgas baktērijas, tad ir veikta sava veida diagnostika, un tad mēs varam izmainīt mūsu uztura paradumus, mūsu dzīvesveidu, piekārtot attiecīgi tādi, lai mēs samazinātu, ko mums nevajag, un pavairot to, ko mums vajag.